Tas kungs ar jums. Lasējums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko uzrakstījis Matejs 17. Nodaļā. Tad mācekļi pienāca pie Jēzus atsevišķi un jautāja, kādēļ mēs nespējām to izdzīt? Viņš tiem atbildēja, savas masticības dēļ. Es jums saku, patiesi, ja jums ticība ir kā sinepju graudiņš, jūs sacīsiet šim kalnam pārcelties no šejienes uz turieni, un tas pārcelsies. Un nekas jums nebūs neiespējams. Tā kunga evaņģēlijs. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu. Svētī mūs Tava vārda patiesībā, jo Tavs vārds bija, ir un notiek kā mūžīga patiesība mūsos. Āmen. Ticība ir drosme būt, teica austriešu ārsts Viktors Frankls. Un teica to nevis tur, kur drosme lieka un izteikties var kā vien vēlies, bet koncentrācijas nometnē, kur katra diena bija par būt vai nebūt. Viņš teica, ka mūsu uzdevums ir izmisušajiem cilvēkiem mācīt, drosme būt ir ticība, ka ir vienmēr kaut kas, ko var vēl no dzīves gaidīt. Ka vienmēr ir kaut kas, ko mēs varam dzīvei, pasaulei un citiem vēl sniegt. Un vēl vairāk. Pati dzīve, joprojām un vienmēr. Lai kas arī nebūtu un nenotiktu, kaut ko gaida no mums. Ticēt nozīmē nekad neatteikties no drosmes dzīvot. Neatteikties no pārliecības, ka tu joprojām vari ko sagaidīt no dzīves un ticēt, ka šī dzīve kaut ko vēl joprojām gaida no tevis. Kas ir ticība? Nereti cilvēki iedomājas, ka tas ir kaut kas, kam var pievienoties, ko var apgūt, ko var iemācīties, līdzīgi apgūst transporta līdzekļu vadīšanu, vai iemācās jaunu valodu, vai iestājas darbā kādā uzņēmumā un sāk pārstāvēt un ticēt šī uzņēmuma vīzijai, mērķiem un vērtībām. Taču tas gluži tā nav. Ar vārdu ticība ir tikušas un tiek saprastas un domātas. Tik daudz un dažādas, savstarpēji pretrunīgas idejas un priekšstat un prakses, ka man sāk šķist, ka pats par sevi šis vārds vairs nenozīmē gandrīz vai neko. Ko gan varētu nozīmēt, ja par kādu saka, viņš ir ticīgs? Nebūt nav uzreiz skaidrs, vai tas uz labu vai sliktu. Jo šis vārds ir tikai tāds kā ietvars. Līdzīgi kā tādu vārdu kā, piemēram, uzdevumi vai mērķi. Ja kāds teiktu, es pildu uzdevumu. Ko gan tas nozīmētu, ja viņš nepaskaidro tuvāk, kas tas ir par uzdevumu? Tas varētu būt arī biedējoši. Pie jums atnāk pieteikties darbā cilvēks un saka, man jūsu uzņēmumā ir uzdevums. Biedējoši. Jūs tādu cilvēku neņemt. Vai ja kāds teiktu, es tiecos sasniegt mērķi, ja viņš tuvāk nepaskaidro, kas aiz tā slēpjas, tad viņš nav pateicis tikpat kā neko. Mērķi var būt ļoti dažādi. Tas var būt jebkas, tas var būt kas ļoti labs un tikpat arī kas ļoti slikts. Ja kāds runā par uzdevumiem un mērķiem, bet nesaka kādiem, tad vai nu visiem tas ir tik ļoti labi zināms, ka paskaidrojumi nav vajadzīgi, vai arī šādai runai nav liels jēgas. Varbūt mūsu vidū ir skaidrs, ko nozīmē, ja kāds ir ticīgs. Es gribētu cerēt. Taču cilvēkam, kas tur pārdesmit metrus tālāk staigā pie ielu, šim cilvēkam, kad viņš dzird vārdu ticība, visbiežāk skaidrības vietā rodas simtiem jautājumu, jo pats vārds ticība vēl nesniedz apmierinošu atbildi. Kas ir ticība? Kāds teologs
ko Bertus Haupfās savā grāmatā raksta, tādā vispārīgā veidā par ticību mēs saucam stāstu, kas tūkstošu gadu laikā ir attīstījies, sakņojies Ēģiptē, Mezopotāmijā, iegūs īpašu veidu senajā Izraēlā, vecā derībā, un kā baznīcas mācība visdažādākajos variantos nonāca pie mums caur gadsimtiem, un to visu ir tikpat kā neiespējami savienot vienā veselumā. Vēl mazāk ir iespējami šo laikmetiem cauri gājušo stāstu stādīt priekšā cilvēkiem kā kaut ko ļoti vienotu vārdā ticība. Varbūt tāda viena veseluma tiešām nav. Jo katrs, kurš aicina cilvēkus kaut kam ticēt, var domāt arī pavisam katrs kaut ko citu. Un varbūt arī tāpēc mēs nevienu pieaugušo nekristam un neiesvētam bez iesvētas mācības. Jo vispirms ir jānoskaidro, kas tā ir par ticību, kurā cilvēks vēlas, vai viņu iesvēta, un vai viņa vēlme un mūsu piedāvājumu sakrīt. Kristīgā ticība ir ilgi bijusi vērsta, gandrīz vai vienīgi uz dažādām ticības mācībām, doktrīnām, teikumiem, konceptiem, tos liekot pretī citiem atšķirīgiem konceptiem un teikumiem un mācībām. Un tas lielākajā daļā cilvēki ir veidojis priekšstatu, ka ticība ir līdzvērtīga šiem konceptiem. Ka turēt tos par patiesiem ir arī vienīgais ticības veids. Ja es to un to turu par patiesu, tad ar to es esmu ticīgs. Taču nav nekāds noslēpums, ja gribam būt godīgi. Mēs zinām, ka arvien vairāk cilvēkiem ir slikta sirdsapziņa attiecībā uz ticību, vismaz daļai no kristīgo ticību veidojošajiem izteikumiem. Ne visi vairs ir labi visiem saprotami. Kā teicu daudziem mūsdien cilvēkiem, kad viņi dzird par ticību, rodas nevis tūdaļ skaidrība par to, kas tas ir, bet simtiem jautājumu, jo pats vārds vēl neko nesaka. Un ja kāds cilvēks kādu no kristīgās ticības savā laikā izveidotiem izteikumiem vairs nespēj turēt par patiesu, vai tas nozīmē, ka viņš ir kļuvis neticīgs? Vai nav iespējams, ka daži savu laiku radīti teoloģiski formulējumi un skaidrojumi ar laiku var zaudēt savu derīgumu termiņu, un kā kāds teologs teicis, var kļūt par atbildēm uz izudušiem jautājumiem? Teikumi nāk un iet. Skaidrojumi un teoloģiskas interpretācijas parādās un arī zūd, bet ticība paliek. Ticība ir kaut kas lielāks. Tā slēpjās nevis tikai mūsu radītajos teikumos, bet dzīvē. Un vispirms jau Jēzus dzīvē. Jo Jēzus dzīve bija un arī ir vēl pirms tika formulēts un apstiprināts pirmais teikums par to, kas ticība ir. Vai kas pēc tam tiktu radīts, vai kādas ticības apliecības un precīzi, pareizi, ģeniāli tekstu un atklājumi, vai kāda mācība grāmata par kristīgo ticību izveidota, Jēzus dzīve bija un ir pirms tam. Tā stāv visam, kas nāca vēlāk priekšā. Un to mēs nedrīkstam aizmirst. Viņa sludinātā un praktizētā Dieva valstība bija un paliek vispirms. Kas ir ticība? Šis jautājums ir noteikti smagāks un svarīgāks nekā vienkārši, kam es ticu. Kam gan cilvēki netic? Mums patiešām netrūkst, kam ticēt. Katrs nu var ticēt, kam vien viņš vēlas. Ticēt tam, kas paties, bet kas ir paties? Tāds, kas perfekts, nekļūdīgs, par ko nav ne mazāko šaubu, kas taisns un precīzi nopaļots kā konstitūcijas pants, tas ir paties. Vai arī paties ir tas, kas manu dzīvi dara patiesu, kas man dod dzīvē spēku, drosmi, sparu kļūt par to, kas esmu?
Vai arī patiesi ir tas, kas nāk no kādas citas realitātes, kur viss ideāls un pabeigts, mums neaizsniedzams un nekad līdz galam neaptverams. Varbūt jautājums par ticību ir jautājums par to, kā mēs saprotam savu dzīvi. Kam es dzīvē dodu priekšroku? Kas ir mans dzīves musturs, kam sekoju? Kauns prediķī nav pateikt nevienu lietu, kurai vajag ticēt, bet tikai tas, ko vajag darīt. Savukārt, bieži mēs sastopamies ar vārdiem, kuri saka mums, ka mums vajag ticēt, bet maz runā par to, ko mums vajag darīt. Varbūt patiesi pēdējos gadsimtos ticība ir tikusi pārāk nošķirt no reālās dzīves. Tā ir mēģinājusi šo realitāti izskaidrot un attaisnot, bet pavisam maz ir mēģinājusi šo realitāti mainīt, šo realitāti ietekmēt. Tāpēc varbūt arī ticība tik daudzos ir tik vārga. Tā ir pārāk ilgi sēdējusi istabā, aiz bieziem mūriem, pie mākslīga apgaismojuma un kondicionētā gaisā. Nav brīnums, ka tā sašūpojas pie mazākās vēja pūsmiņas, pie pirmajiem lielajiem jautājumiem un godīgām šaubām. Un es domāju, ka šis vārgais stādiņš nepavisam nav tas, ko ar ticību domāju, un kā to praktizēja Jēzus. Viņa ticība, pat ja tā ir maza kā sinepju graudiņš, kauns pārce. Henriks Būrs, 20. Gadsimta vācu teologs no Tībingenes, Martina Heideggera draugs, savā 60. Gada sākumā izdotajā grāmatā Ticība, kas tas ir, tādā kā katehisma formātā raksta. Ticība, kas tas ir? Uzticēšanās, drosme, veselīga drosme, patiesa ticība ir nekas cits kā drosme. Neticība, kas tas ir? Mētāties bailēs un bažās, bez kāda atbalsta punkta, mazdūšība, izmisums, bļēvums un īgnums, rezignācija un grūtsirdība. Drosme, kas tas ir? Tas ir vārds, kas izsaka visu cilvēka dabu, garu, apziņu. Gara stāvokli. Kas tā ir par drosmi? Ticība nav kāds cienījams tikums, bet gan fundamentāli dzīves nostāja, no kuras dzimst jebkas, kas cilvēkā ir veselīgs, jēdzīgs, sakarīgs, nozīmīgs. Tā nav tikai uzdrīkstēšanās vai drošsirdība, visvairāk jau ne uzdrīkstēšanās dēļ, bet gan kalpojoša drosme un par kādu lietu atbildīga drosme. Teologs saka, nav vienmēr viegli atšķirt drosmi, kas ir patiesa ticība, no daudzām mazākām ticības formām un arī sagrozītiem ticības veidiem. Ir vajadzīga izpratne un pieredze, lai šo drosmi atšķirtu no aklas un muļķīgas drosmes, no viegluprātības un pārdrošības, no pliekana optimisma, no muļķīgas augstprātības, no aprobežotības, no pārdrošības nelaikā un nevietā, un no bērnišķīgām cerībām un ilūzijām. Drosmē ir jābūt pamatotai, ar jēgu un mērķi. Bibliskā ticība ir nevis ticība kaut kam, bet ticība caur. Nevis ticība mācībai, bībelei vai dogmām, bet ticība caur bībeli, caur mācību, caur dogmām. Nevis vienkārši ticība, ka ir tāds Jēzus bijis. Bet ticība, kas nāk no Jēzus, no viņa dzīves, kas staro cauri viņa dzīvei, viņa vārdiem, viņa attieksmei un rīcībai. Un šāda ticība Jēzum un arī mums ir saistīta ar drosmi. Tā pati ir drosme. Viktors Frankls teica, ka pēc dzīves jēgas nav jājautā, bet šo jēgu ir jādzīvo katru dienu un katru mirkli. Jautājums par dzīves jēgu nav atbildams, bet izdzīvojams. Un ja mēs to neizdzīvojam, tad arī nekādu jēgu neatrodam. Un tāpēc arī kristīgā ticība dzimst no Jēzus dzīves. Tā ir pirms visiem formulējumiem, kuri daudzi savulaik ir palīdzējuši šo ticību izdzīvot. Daudzi šodien vairs ne visiem palīdz. Un tad ir jābūt pamatotē drosmei no šodienas zināšanu un pieredžu perspektīvas, varbūt
kādu dažus formulējumus mainīt. Ticības tradīcija jāpārtūko šodienas domāšanas valodā. Tēmas paliek tās pašas, bet daži vārdi, teikumi var būt citi. Nesen kādā grāmatā uzdoros kādai ļoti savdabīgai gleznai, kas man iekrita sirdī. Tā ir vācu gleznotāja Kvinta Buholca Bāka. Šajā gleznā mēs redzam, ka uz masīvu koka galda, kas novikts krēslā grimstošas jūras krastā, ļoti iespējams pludmalē, redzama liela grāmatu kaudze, tornītis, kurai blakus krūze. Nu, tā varētu izskatīties kāda cilvēka atvaļinājuma ideāls, kuram patīk lasīt grāmatas. Grāmatu kaudze, galds, jūra, kafija, taču ir kāda nianse. Uz grāmatu kaudzes atrodas spošs iedegts vākturis, un ar to šī grāmatu kaudze, kuras fonā vid jūra, sāk atgādināt Bāku. Bāku, kuru veido nevis akmeņi un ķieģeļi, bet grāmatas. Katra jaunpienākušā šajā grāmata tornī grāmata paceļ uz augšu arī gleznu, kurā mēs varam ieraudzīt kaut ko vairāk, kurā kaut ko vairāk var ieraudzīt mēs. Ja mēs uz to skatāmies kā uz to, kā mūs maina grāmatas, ko mēs izlasam, tad tā tas tieši ir. Katra jauna grāmata, katra jauna pieredze maina perspektīvu, palielina apvārsni. Man šī grāmatu kaudze atgādināja pēdējo 20 gadsimtu laiku kristietībā. Tā grāmatu kaudzīte ir visai augsta. Taču maldīsies tas, kurš meklēs jēgu šajā grāmatu kaudzītē. Jēga ir tajā gaismā, tajā vākturī. Tā dēļ jau arī pastāv šī grāmatu kaudzīte. Ja virs tās nav vukturis, vākturis, tad tā ir tikai vienkārši viena biblioteka citām līdzās. Bet tā nav grāmatu kaudzīte, tā ir Bāka. Tās gaismai ir jābūt saredzamai no vistālākajiem cilvēces apvāršņiem. Šo gaismu nedrīkst noslēpt labākiem pēc mūsu šaurajiem mērogiem laikiem vai cilvēkiem, lai uzbūvēt ap to mūri, lai gaismu spīd tikai mums pašiem. Un grāmatu kaudzīte var augt lielāk, jo tā vienmēr ir augus, tā vienmēr ir mainījusies, tas ir kaut kas topošs, kaut kas nepabeigts. Varbūt kāda grāmata no kaudzītes zaudē savu nozīmi. Tas tā var būt. Ir taču pat teoloģijas un sprediķu grāmatas no pagājušiem gadsimtiem, kuras atverot mēs, tā īsti vairs neko nesaprotam. Tās nav mums derīgas, tās mums neuzrunā. Tas tā var būt, tas ir normāli. Un vai tiešām arī tad mēs domājam, ka tas, ko tagad te sakam, šodien teiktais, rakstītais, nu būs derīgs gada tūkstošiem. Ak, tu mūž, nu kaut tas varētu būt derīgs kaut tikai šim gadam vai gadu desmitam, arī tas jau būtu daudz. Kāda grāmata nāk klāt, kāda iet prom, kaut kas nomainās ar kaut ko citu, bet varbūt tās nav grāmatas, kas šo bāku ceļ augstāk. Varbūt tā patiesībā ir mūsu drosme būt, mūsu ticība. Katra lieta, ko mēs vēl no dzīves gaidām, katra lieta, ko dzīve vēl gaida no mums, īstenota, izdzīvota, paceļ gaismu augstāk. Vākturs paliek tas pats, arī gaismas spožums nemainās, bet augstāk pacelta gaisma izgaismo vairāk, redzama tālāk. Ticība kā sinepju graudiņš. Varbūt šodien mēs teiktu ticība kā gaismas stariņš. Pat vismazākais tas izgaismo tumsu. Pat no vismazākā stariņa tumsa vairs nav tumsa. Gaismas stariņš, kas var tumsu pārcelt. Atcelt, pārspēt. Vai šī gaisma ir izvēldzusies arī līdz mums? Par to pat nav jautājums. Jēzus teica, es esmu pasaules gaisma, jūs esat pasaules gaisma, jūs esat zemes sals. Katrs cilvēks ir, ne tikai mēs. Vai nu gaisma, kas mierina un palīdz orientēties labāk tumsā, vai gaisma, kas apžilbina un pamodina un izaicina eksistencei un piedzīvojumiem, ceļam, kas mums katram priekšā, tam, ko mēs vēl varam dzīvē dot un dzīve, ko vēl no mums gaida. Tikai viens pašpārbaudes jautājums. Vai mēs ceļam šo gaismu augstāk? Vai ļaujam tai spīdēt? Vai nesvēpjam gaismu pūrā? Vai nenosvēpjam sāli saustrauciņā, kā Jēzus teica?
Nu, par sāltrauciņu viņš neteica, bet par pūru. Vai nenoslēpjam tajā sāltrauciņā sevi, savu dzīvi? To, ko mēs joprojām, vai kas notiktu un kas ar mums būtu, joprojām varam tai dot, un ko tā joprojām no mums gaida. Arī Kristus savas dzīves pašās beigās pie krusta. Arī tur bija kaut kas, ko viņš vēl kādam varēja dot. Pašās beigās tur vēl bija kaut kas, ko kāds vēl no viņa gaidīja. Un tas tā paliek arī pie mums vienmēr. Līdz pēdējam elpas vilcienam. Āmeni.